Re, viss ēters ir te! Kora mūzikas izpildījumu papildina deja, bet dejotāju uzburtos stāstu bagātina koris. Rīt un parīt Mežaparka lielajā estrādē norisināsies vērienīgs notikums, kurā nebijušā formā savienosies divas tradīcijas – dziesma un deja. Koncertu uzvedumā dziesma dejo. Deja skan pulcēsies vairāk nekā 6000 dalībnieku no Latvijas un arī ārvalstīm. Uzvedumā būs gan atpazīstams repertuārs, gan speciāli šim notikumam veidot jaundarbi. Bet koncerta ģenerāla mēģinājumā bija mana kolēģa Madara Līdzīte. Uzveduma centrā ir šūpols, kas šūpo latvieti starp pagātni un tagadni, zemi un debesīm, pļavām un mežu galotnēm, šo un to sauli, ziemu un vasaru, bērnību un vecumdienām, starp Latviju un svešumu, starp deju un dziesmu. Par latvieti, kas dziet un dejo, godos, skumjās, darot darbu, iemīlējies un ejot dabā. Ideja par koncertu, kurā dziedātāji dejo un dejotāji dziet, radusies pirms vairākiem gadiem, lai savienotu dziesmu ar deju. Jo agrāk ir rotaļās gājuši, dziedājuši un kustējušies kopā, gan dejas, gan rotaļdejas. Tāpēc domāju, ka tas nav sarežģīti. Vienīgais mēs to esam bišķiņ aizmirsuši, ka tā tas ir jādara. Kuriem varētu būt grūtāk dziedātājiem? Nu, vienādi dziedātājiem varētu grūtāk būt tikai no tāda skatu punkta, ka dejotājs varbūt nepaņem to pareizo noti, bet viņš dzied no sirds. Un dejotājs, skatoties uz dziedātājiem, atkal grūti noskatīties, ka dziedātājs lec no sirds, bet varbūt netik pareizi. Repertuārs sastāv no labi zināmiem koru un deju numuriem. Mežaparka lielajā estrādē to izpildīs 14 mūziķu sastāvs, 53 kori un 105 deju kolektīvi no visas Latvijas, kā arī 10 ārzemju koru un deju kolektīvi. Koris pārvietosies vienā laukumā ar dejotājiem, bet skatītājs šoreiz sēdēs atjaunotās Mežaparka estrādes korim paredzētajās vietās un dalībnieki dejos laukumā, kur parasti atrodas skatītāju soli. Lai skatītājiem nodot emocionālo vēstījumu, viss uzvedums būs dzīvajā izpildījumā. Būt kopā dejotājiem, dziedātājiem, būt kopā šeit, mūsu sidra birzī un visiem kopā baudīt gan dejas soli, gan dziesmas skanīgumu. Horeogrāfs Agris Daņļevičs atzīst, satraukums bija liels, vai izdosies panākt, ka koristi dejo un ciet un pārvietojās vienā laukumā ar dejotājiem. Tagad varot droši apgalvot, ka koristi ne tikai skaisti ciet, bet arī māk dejot. Te ir tik daudz izaicinājumu lietu nezināmo, te ir tik daudz lietas, kas notiek pirmo reizi. Principā, es domāju, ka es varēšu pilnībā, es ceru, ka es varēšu uzelpot tieši vakarā. Tā ir tāda unikāla iespēja. Liela koncertā pirmo reizi jaunā estrādē. Tas tāds vēsturisks mirklis ir un fiziskais stāvoklis ir ļoti labs. Kāpēc nē? Man tā dziedāšana tomēr mazliet nē. Es piedalos, bet tā kā dejot ir labāk. Es esmu vecs korists, man vienalga dziedāt vai dejot. Ja ir jautra dziedāšana, tad ir kājas pašas kustās. Es domāju, tagad ļoti dabiski tas process savijās kopā. Tur priekšā visa pasaule, bet es izvēlos tikai to vienu. Caur sidraba birzi, caur saules loku, caur piena ceļu es dodos satikties. Madara Līdzīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.